Eksotisko dzīvnieku parkā Dundagā kopējā aplokā jau 6 gadus uzturas dažādi dzīvnieki, kā piemēram zebras, strausi, lamas un alpakas. Arī mājas kamieļu ģimene, kurai pirms pāris dienām pievienojās vēl viens šīs sugas pārstāvis. Trešdien dzimusī meitene Dolče ir liels notikums ne tikai pašai kamieļu saimei, bet arī zooparka saimniecei. Par jauno kamieli viņi saka, lai arī pirmajās dzīves stundās jau iemācās nostāvēt uz kājām, jo projām nemitīgi ir mammas klātbūtnē. Nu, mīļojās dotā brīdī, kā jau mamma ar meitu. Viņiem patīk, viņiem ir savas sarunas, tā kā viņi tur rūc, ja, tad viņi sarunājās ar savu bērnu, un bērns atkal tā, nu tā, izdala tādu skaņu, tā, un tad nu, tā ir viņa valoda kopējā. Saimniece atklāja, ka arī pārējie zooparka iemītnieki uzņēmuši dolči. Tiesa gan, kamieļu dzimšana Latvijā nav neparasts gadījums. Saimniecei zināms, ka šāds notikums nesen pieredzēts arī dzīvnieku parkā Rakšos.